Inese Lukaševska ir pasākumu producente. Viņa ar uzņēmumu Lūka pasākumu industrijas Oskarā piedalās jau trešo reizi, kas ir liels notikums ne tikai viņai, bet arī visai Latvijai. Es esmu pārpriecīga, pārlaimīga, ka atkal man ir liels iemesls teikt pasaulē, ka mēs, latvieši, esam dulli. Kādam varbūt mēs esam maza tauta, bet es esmu pārliecināta, ka mēs esam diža tauta, un šis sasniegums ir tam apliecinājums. Pasaules uzmanība tika pievērsta viņas projektam Skats uz pasauli, kas ir laikmetīgās fotomākslas izstāde, kur 10 fotogrāfijās ir redzami 10 Latvijas kultūras personību acis uzņemtas mikroizmērā. Tā ideja bija kāda, ka katra cilvēka acs radzene spēja atšķirt vairāk kā 10 miljoniem krāsu. Mēs redzam šīs te krāsas atšķirīgi. Un tas, kā mēs redzam gan krāsas, gan šo te pasauli, tas vistiešākā mērā arī ietekmē mūsu radītspēju. Tātad arī izpaužas mūsu radošajos procesos, nezinu, mākslā, kultūrā, mūzikā. Katram tam izstādes dalībniekam ir iespēja salīdzināt šo te pasauli, kā redz no dažādu šo te kultūras personību skatu prizmas, piemēram, kā redz pasauli kino režisors salīdzināt ar to, kā redz pasauli, nezinu, komponists, piemēram. Inese jau iestaigājusi uzvaras ceļu šajā konkursā. Pēr viņa plūca laurus ar darbu Behind the Spotlight, jeb aiz prožektoru gaismas. Pagājušajā gadā, kad Inese prezentēja savu pasākumu, žūrijas locekļi neticēja, ka var izveidot tādu pasākumu par tādu budžetu. Viņa salīdzina to, kas tika sasniegts ar savas valsts budžetiem. Un viņa netic. Viņa uzskata, ka mēs norādam nepareizo budžetu, tāpēc, nu, lai labāk izskatītos, tā teikt, lai bonusu punktus sev nopelnītu. Un man katru gadu uzdod vienu to pašu jautājumu, nu, kā jūs šādu traku, interesantu un ārprātīgu pasākumu varējāt paveikt par šādu budžetu? Un tad es ilgi domāju, un tad beigās pagājušajā gadā man radās atbilde – radošums rodas izmisuma apstākļos. Uzvarot šādā konkursā, Inese saka, tā ir atzinība savām spējām, jo jebkuram profesionālim ir vajadzīgs objektīvs vērtējums. Pēc uzvaras bija arī starptautiski piedāvājumi. Un tas bija tas mirklis, ka mēs sapratām, nu, sajūtām, nevis sapratām, bet ka tās pasaules durvis atvarās, kas ir ļoti grūti, va? Mēs visu mūžu varam uz to tiekties, bet ļoti maza iespēja, ka tas tiks sasniegts. Nu, un tad sākās Covid, sākās lockdowns, un nu jau principā divus gadus, un tas visu mainīja ļoti kardināli, jo, protams, ka lokālie tirgi ir mainījušies, arī vietējie ir, tā konkurence ir sāsinājusies, un tas, protams, mums ļoti, ļoti, ļoti lielu robu izgrieza, un šobrīd ir grūti, teiksim, tajā atgriezties atpakaļ tajā pirms Covida situācijā. Varu minēt, mēs vienu projektu Kannās gaidām jau, man liekas, kaut kāds trešais gads, un tur ir arī viens konkurs, kurā mēs startējam, kurš jau 7. Reizi pārcelts. Inesei mērķi uz nākamo gadu jau ir zināmi, bet joprojām ir kāds noslēpumu plīvurs. Man ir iecer par vienu ļoti skaistu dejas projektu, kurš tiktu izdejots 108 kilometru garumā, un kurā varētu piedalīties nevis tikai profesionāļi, bet jebkurš dejot mīlis Latvijā, kurš sirdī uzskata, ka viņš ir dejotājs. Tikmēr jau pēc 6 dienām Inesei būs jāprezentē savus darbus žūrijai, un 17. decembrī uzzināsim rezultātus. Emīls Višķars, RTV.